Valdība vakar grozījumus atbalstījusi, steidzamības kārtā nodevusi Saeimai. Tie tika skatīti kopā ar Satiksmes ministrijas informatīvo ziņojumu par Air Baltica obligāciju refinansēšanu. Jūlijā beidzas Air Baltica 200 miljonu eiro obligāciju, jeb vienkāršojot aizdevuma dzēšanas termiņš. Un nav zināms, vai uzņēmumam pašam ir iespējas to dzēst. Šonedēļ Air Baltica izpilddirektors Rīta Panorāmā arī pauda, ka investoru piesaiste arvien ir sarežģīta. Latviju arvien redz kā ļoti tuvu valsti karam. Starptautiskajiem investoriem tā ir problēma. Iespējams, tieši tāpēc valdība steigšus lēmusi, ka valsts varētu pati pirkt sava uzņēmuma obligācijas, lai nebūtu jāveic ieguldījumi uzņēmuma pamatkapitālā. Galvenā atšķirība starp ieguldījumu pamatkapitālā un obligāciju pirkšanu ir, ka pērkot obligācijas uzņēmumam nauda tiek aizdot ar procentu likmi, un tādā veidā valstī iespējams pat nopelnīt. Tā to pamato arī Saeimas budžeta komisijā. Jānis Reizs gan saka, lielā steiga un Air Baltica aizdevumu dzēšanas termiņš esot sakritība. Tas varbūt ir sakritis, un Air Baltica ir varbūt kā detonators šim procesam, bet, piemēram, ja mēs vērtējam situāciju, kas bija Covid laikā, ļoti žēl, ka mums nebija tāda likuma. Tad mums būtu arī vienkāršāk sniegt atbalstu caur šādu aizņemšanos. Viņš arī uzsver, ka šādā veidā valsts iegūs peļņas procentus un Eiropas komisija to neuztvers kā valsts atbalstu, jo nosacījumu aizdodot naudu būtu tādi paši kā jebkuram citam investoram. Arī koalīcijas pārstāvi atbildīgajā komisijā saka līdzīgi. Par steigu un Air Baltica gan izsakās izvairīgi. Un mēs saprotam, tas nav tikai akciju emitēšana tirgū, tas ir krietni vairāk un dažādi sarežģītu finanšu instrumentu pielietošana. Nu, šis ir mazs solīts ejot uz priekšu. Nodokļu maksātājiem nevarētu šķist, ka tas ir vēl viens glābšanas riņķis Air Balticam, kuram kaut kādā veidā tomēr neizdodas atrast investors. Nē, tas, man liekas, nav pareizs vērtējums. Šeit ir vairāk vērtējums, kad valsts piedalās kapitāla tirgos. Šis ir veids, kā reizē gan palīdzēt un parādīt, ka mēs uzticamies mūsu uzņēmumam, un reizē arī valstī iespēja adekvāti ieguldīt. Kāpēc šī lielā steiga? Kāpēc tieši tagad? Jo tomēr ir zināms, ka Air Baltica tuvojās šis termiņš, kurā viņiem ir jāpārfinansē šīs 200 miljonu eiro vērtās obligācijas. Nu, pasaule paliek arvien straujāk. Daudz kas mainās, notikumi dzīvē mainās, un šobrīd tā situācija ir tāda, ka lai tas process noritētu veiksmīgi, lai mēs paspētu logos, acīm redzot, tā nepieciešamība ir. Pēdējo reizi valsts atbalstījusi Nacionālo aviokompāniju Covid krīzes laikā piešķirot 250 miljonus eiro. Valsts kontrola atbalstu vērtēja kā pamatotu, bet uzsver, ka pēc krīzes 5 līdz 7 gadu laikā valstī būtu jāatgūst finansējums. Jautājām investīciju baņķierim Girtam Rungainim. Viņa vērtējumā, jā, Air Baltica atbalsts nepieciešams arī tagad. Un šis ir labs risks, kā valstī atbalstīt savu uzņēmumu aizdodot naudu un gūstot peļņu no procentu maksājumiem. Viņa prāta gan valdība nerunā skaidru valodu. Tas ir labs tehnisks risinājums. Principā tādam ir jābūt valdības, kā saka, ieroču arsenālā. Tagad viņš būs, tas veicinās arī tirgus attīstību un tā tālāk. Bet tas ir labs instruments, lai atbalstītu uzņēmumu. Attiecīgi tas nozīmē, ka Air Baltica ir nepieciešama. Protams, ka ir. Bet es saku, tas ir skaidrs. To jau finansisti un tie, kas sako līdz situācijai, par to runā vismaz gadu. Šī problēma nāk no tā, ka valdība nespēja ilgstošā laikā, man liekas, pietiekami komunikēt. To, ko Air Baltica dara. Air Baltica nav komerciāla kompānija. Viņš argumentē, ka Air Baltica primārais uzdevums ir nevis gūt peļņu, bet nodrošināt Latvijas sasniedzamību. Un to, kā primāru mērķi, valdība izvairās pamatot. Saeima rīt balsos par grozījumu nodošanu skatīšanai atbildīgajā komisijā. Zināms, ka visticamāk tos virzīs steidzamības kārtā. Dāvids Frenenfelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.